Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra un VFS Films piedāvā. Gabala nemaz tik liels neizskatās. Atvainojiet, jūs varat pateikt, kas tas pa pieminekli ir? Kas tas ir pa pieminekli? Tiešām nezinu. Nezini? Aizmirstu biju. Aha. Bet nu, viņš jau centi kopija. Pēters pirmais. Jā, sēdies pieci. Sen jau tas tev? Ļoti sen, ļoti. Bet es varu sadēt, ka viņš uz dūlo to izdarīja. Nu, es neticu, ka tur plānveidīgi var paņemt un vienkārši visai pasaulē bailes. Paga, ja mēs runājam par Pēteri pirmo, tu zini, kad viņš kļuva par Pēteri veļiko, ja dižano? Par lielo Pēteri. Padomi laikā viņu glorificēja. Nu, šis klāji pierāda, ka nu, nav kārtībā ar to vēsturi. Tā tu uzskati. Nu, piemineklis nevajag nolikt tavā, nu, tikai baigie izlaupītāji parasti tā dara. Es darīšu tā, es došos ārpus Rīgas apstīties, kā vēsturi top un kas no viņas paliek pāri, kā viņa tiek pierakstīta un kā tiek pēc tam interpretēta. Es tev pretī likšu vienu ceļojumu paralēlējā realitātē ar vienu krievu, kur varētu teikt veļīkīs dišs krievs. Ar krievu Rīgā brauks? Protams. Здравствуйте. Это мы вас ожидаем. Привет. Здравствуйте. Марс. Виталий. Лабден. Давай, я подержу, тебе сейчас повесят. Мы сам тад, как мы думаем. Un paralēlās pasaules, kuras eksistē mūsu apdzīvotāji, ir ļoti daudz un dažādas. Dažreiz tu nemaz nezini, kāds cits cilvēks redz mūsu pilsētu, redz mūsu kultūru, mūsu valodu. Nu, bet šodien mēs iesim vienā skaistā krievu pasteigā. Tas ir Vitālijs Manskis, tas ir režisors. Pakaut mēs prakodim našu ofis. Вот это Наталья Манская, это Виталий Манский. А вместе мы одна семья. Парадокс переезда в Ригу для нас заключается в том, что, переехав в Ригу, мы ничего не поменяли в своей жизни. Это же парадоксальная вещь. Мы живем в другой стране, в другом городе, в другой стране, в другой империи. Мы, в общем, в Европейской уже, так сказать, союзе. Но у нас соседи остались те же. То есть вот парадокс. Те же соседи, что у нас были в Москве, они оказались соседями у нас в Риге. Те же друзья, что у нас были в Москве, они оказались нашими друзьями в Риге. Большое количество именно вот креативного класса, переезжающего сейчас в Ригу, как бы получилось, что мы всем театром встали, или вот как «Медуза», все редакции, да, переехали. И это такой удивительный феномен. В Хельсинки этого нет, в Стокгольме этого нет. И даже, откровенно говоря, ну ведь такого и нет в Вильнюсе и в Таллине. А Рига, раньше ее называли Малым Парижем. А вот как это вышло, что вот в Ригу будем? Так скажем, не для прессы. В России называют Ригу Лондон для бедных. В русском значении это куда поехали все русские миллионеры, которые решили уехать из России. Многие, да. И такой большой очень комьюнити очень богатых людей в Лондоне. А остальные поехали в Ригу. Es tādu saju, ka paralēli pasaule, ka Rīgas teritorijā ir vairākas pilsētas vienā ietilpinātas. Rīga jau pat par sevi bija diezgan kruta vieta.
visi brauc šeit. Mums bija visrietumnieciskākā, visattīstītākā savā ziņā. Un mums bija tik ļoti daudz cilvēku, Padomju Savienībā, kas gribēja doties uz Rīgu. Un tad, protams, rastos tā problēma, kad nu, tie iebraucēji ar vien vajāk ierodas. Man pašam personīgi man patīk visu metro kā tāds. Es esmu izmēģinājis neskaitāms metro. Mēs runājam par īstenībā 1970. Gadu vidu jau, kad sāka oficiāli runāt. Un, ja būtu sākts 80. Gadu beigās, tad mēs būtu dabūjuši to pirmo posmu ap milēniju un visus posmus ap 2021. Gadu. Tātad mazais pirkstiņš, Pietura Imanta, Pietura Zolotūra, te būtu Plaskadāle, te būtu depo, un tad no Plaskadāles metro ietu šeit, kur ir Zaslaugs, Aurora, Daugava, Vecrīga, Centrs, un tad te būtu Kirova, te būtu Raiņa, tālāk šitai būtu... Ļeņina. Ļeņina, ja, nekaut kur tu vira. Tad te būtu Pietura Oškalna, Oškalni, un te būtu Vefs. Un tālāk jau būtu Teika, un tad Jugla. Šeit bija plānota Zaslauka metro stacija. Šeit ir, nu šeit šī mazā teritorija, droši vien tās mazās mājas būtu kredi. Un kāds dziļums bija plānotas tam metro, ko urba? Varēja būt pat līdz 40 metriem. Liela daļa tā metro, to metro pretinieku bija tomēr saistīta ar tām nacionālajām jūtām. Bet nu ļoti daudz cilvēku saistīja to visu ar to strādnieku ieplūšanu. Jā, es atceros, man vecējumam arī mājās stāstīja, jā, ka labi, ka tas metro nav, ka te būtu pilns ar kazakiem un ar ko tik vēl, ne? Tas arī ir viens no mītiem. Varbūt tā viss mūsu atmodi ir viens liels mīts. Jā, un mēs vēl aizvienas ir kaut kur citur. Jā. Braucam uz centrālu staciju? Braucam uz centrālu, jā. Любовь к родине – одно из самых мощных, возвышающих чувств. Она в полной мере проявилась в братской поддержке жителей Крыма и Севастополя, когда они твердо решили вернуться в свой родной дом. Уснулась в России, получается, да? Засыпала на Украине, просыпаешься? Может, потому что все вокруг меня хотели этого, и только мы чувствовали себя россиянами, считайте. С новым 2015 годом. Тихая. У вас в фильме, который называется «Родные», вы сами говорили, что вот ну не хотел я этого фильма делать. А все-таки надо было делать конфликт, развязка не так уж близка. А вот тут, если посмотреть глазами режиссера в платье, какой тут можно найти конфликт? Знаете, после жизни в России все-таки Латвия кажется такой достаточно бесконфликтной страной. И для того, чтобы стать чувствовать местные конфликты, нужно все-таки здесь пожить. По крайней мере, уровень конфликтности здесь, он, конечно, присутствует. Латвия не сахарный домик. Здесь много проблем, и уж латыши это знают лучше нас. Но после России... То, что считается для латыша проблемой, для нас вообще не проблема. То есть, ну, это, так сказать, это как бы, это, так сказать, ваш шторм для нас штиль, скажем так. Я в Израиле на пляже встретил одного человека, который был директором бетонного завода. Завод, который делал бетон для Чернобыля. И он сказал такую вещь, что в России я был евреем, а тут приехал русским стал. Чем вы стали тут? Да, что, мы тут русскими стали? Нет, я не могу сказать. Я вам скажу, я пошла учить даже латышский язык. Меня никто не заставлял. То есть, с одной стороны, мы должны интегрироваться в латвийское общество, но сохранять свою индивидуальность. Я не хочу стать латышом, и я никогда не стану латышом. И глупо мне стремиться стать латышом. Да, конечно. Я есть я. И я могу, будучи собой, принести больше пользы обществу, и в том числе Латвии. В конце концов, фильмы последние мои идут уже с титром, они представляют Латвию. И вот эти сотни фестивалей, десятки призов, везде это уже идет от лица Латвии. Стации, yeah.
pietur centrs, tā arī viņi saucās pietur centrs, protams, tur, kur ir kanāls. Šī tad bija padomju tautas sadraudzībai, stacija, jā, yeah. Vecrīga stacija, centrs, un tad pietura Kirov, tad būs par godu padomju vairs nostiprināšanai vai nodibināšanai Latvijā. Bet tā ir taisnība, ka bija arī plāns Ļeņina muzejām par godu Pieturu veltīt. Bija plāns arī Ļeņina muzejām, jā. Aizbrauksim pie Ļeņina. Aizbrauksim, davai. Kalinka, Kalinka, Kalinka maja. Nu, tā ir retīgi, tur var uzskat Ļeņina muzejas tu. Šajā namā 1900. Gada pavasarī. Apmeklējot Rīgu, dzīvoja Vladimirs Iļičs Ļeņins. Protams, dzīvoja. Nu. Tas tāds stieps jēdziens. Bet pasties, kāda zīmīte tāda. Jā. Īsto esam noplēsuši, ja? Jā, jā, jā. Tad, lai kur ir neīstā, bet nu... Lai kur ir valdi. Guli savām mauzolējām, miets. Мы какого-то еще все время боимся. Нам, не знаю почему, кажется, что как-то может что-то такое случиться, что вся наша Латвия случится русской. Вы пробовали поговорить с русскими на русском языке? Да, я сейчас это делаю. Со мной не надо разговаривать. Я сам выучу язык и буду с вами разговаривать на вашем языке. А у вас есть там, которые здесь родились и не хотят с вами тоже разговаривать. Да. Вот эту проблему надо решать. Вот с нами у вас нет проблемы. Мы с вами на одной волне. А вы поговорите с теми, кто у вас там сидит без этих паспортов, или как оно там называется? Паспорт не гражданина. Паспорт, вот с ними поговорите. Это серьезная проблема. Вот. Хороший вопрос для кого? Для вас. Для вас. Ar kādām metodēm varētu panākt, lai tā metro ideja netiktu tik ļoti demonizēta un tik saistīta ar to padomisko rēgu? Nu jā, es stāstu līdz galam. Un kā viņu var izstāstīt līdz galam? Kas mums ir jāizdara? Jāsavāc visu kopā un jāmēģina to objektīviem jāuztais grāmatu. Tas ir tas, ko es daru. Es gribētu tādu Rīgas. Metro busu, piemēram. Autobus, kas brauc par tām trīs līnijām. Nu, pirmkārt, ar to iedomāto metro līniju izmantojot, mēs varētu pastāstīt, kas ir Rīga. Nu, ka Rīga nav centrs, ka Rīga nav vecrīga. Daudz eiropieši brauc uz Rīgu, piemēram, dāņu studenti brauc pētīt purciem, ļaunieku, tāpēc, ka viņiem vispār nav nejausmas, kā vispār dzīvot tādās vietās. Ja tu redzi, ka cilvēki nāk, tad pilsēta ir spiesta, piemēram, nu, uzķunēt. Ietvis, jā. Pieturs. Aikam Karapetjanam būs izrādījusies taisnība. Varbūt. Ļuģi tam ir iemesls atgriezties. Cilvēki tur dzīvo, jā. Latvijas investīciju un attīstības aģentūra un VFS Films piedāvā. Tā, pagaidi, tu man tiek piedāvā, ko laika mašīnā kāp iekšā, jā? Nē, es tev piedāvāju izjust, principā, visu šo pārgainu, tas, ko mēs runāsim par lietām. Nē, bez kaušanās, bet izjust vienkārši viņu caur savu personīgo prizmu. Pirmā kārdinājums nozīmē, ko nozīmē svars, ko nozīmē automātiski arī pārvietošanās ātrums. Nu, būs jā, būs viens virsū 12 kg. Klausies, dar! Nu, protams, ka tā. One size fits all. Man interesē. Tieši tas, kā to pēstu? Un to mēs arī šajā pārgainā apspriedīsim uzreiz abās piedruknēs, jā? Un ceļam šito pārgalvi. Un tagad lēkām. Kusties. Ļoti labi. Un vēsturē cilvēks ir vissvarīgākais. Tagad, lai arī es esmu sajūties baigi reāli, Vēl šis tomēr ir turismu pasākums. Šis ir turismu pasākums. Par to atgādina, ka zobens ir no koka, nevis no dzels. Starp cīm mēs aizbraucam šitā līdz Ungārijai. Šitā? Jā, un galvenais rēcīgākais, ka ņēmu bez variantiem. Izai ārā pats ar roku braucam. A neviens teikt, vien uzskaram, no kura ordeņa? Nē, viņš ar jautājumu bija pa visu iespējamo. Mut?
Lelde Gustavs. Paldies, Lelde. Divi zirgi. Pumundalas, tīri rusiņu laiku vārdi. Nu, mēģināsim. Nē. Nē? Iesim kājām. Jā, parādi. Man ir baigais respekts pret tiem dzīvniekiem. Ja mēs runājam par turismu, tad šis turisma pasākums, mēs viņu definējam kā sociālais turisms un sociālā turisma kooperācija tā ir. Jo uzdevums ir viens – apvienot tos visus novada iedzīvotājus, kas kaut ko ražo, kaut ko dara, kaut ko īpaši prot. Nu jā, un par to rūsiņu runājot, rūsiņš pēc idejas uzvar mūsu pašu nozīmīgāko cīņu. Un te ir daudz jautājumu, vai latvieši ir uzvarētāji vai zaudētāji, bet, protams, ka uzvarētāji. Arī tā realitāte ir iekš tam, ka igauņu un letu attiecības tajā brīdī, kad vācieši šeit ierodās, viņas ir ārkārtīgi saspīlēti. Tieši Igaunijas pakļaušanas plāns ir divu, manuprāt, tādu galveno galvu izgudrojums. Un tā galva numur viens ir Rūsiņš, un galva numur divi ir Bertolds. Tātad stāsts par to, ka mums nav lielu valsts vīru tautas vēsturē, ir kļūda. Ir milzīga kļūda. Nu, mēs esam 8. Gadsimtā nonākot šeit, kā raksta hronika, vēl 13. Gadsimtā Leti ir maza, nievāta un igauņu un līvas paidīta cilts. Nu tad lūdzu, paskatieties 50 gadus vēlāk. Leti šeit valda līdz pat 16. Gadsimtam. Tu, Andri, var man pateikt, kāds tad ir šodien īsts latvietis? Kas viņš skaitās? Īsts latvietis šodien? Īsts latvietis šodien ir tas, kurš paliek. Jo nav runa par tīrasinību, bet ir runa par... Oh! Tas ir samērā viduslaicība. Diemžēl dažādām politiskām sistēmām mūsu šajā te ģeopolitiskajā slieksnī nepārtraukti mainoties, cilvēks domā šausmīgā īstermiņā. Bet tas īstermiņš mums jau ilgāk nevis par 25 gadu nekad nav ļāvis būt. Nu, tur jau Itālija. Tagad ir ilgākais vēsturē laiks, ka mēs varam sevi pa sevi saukt. Tā ir taisnība. Tā ir taisnība. Bet ko tad mums šajā gadījumā jautājums, ko darīt? Vai turpināt domāt īstermiņā, vai tomēr vajadzētu vienā brīdī mēģināt sākt domāt patiešām ilgtermiņā? Kad cilvēks brauc no lidostas uz Nacionālo teātri, kad brauc garām šīm te ēkām, mums, kas ikdienā viņam brauc garām, mēs zinām, jā, tie ir arhīvi. Bet kas patiesībā tam arhīvam ir vēderā, un kas ir tā informācija, kas veido to patiesību, kas saglabājas vēsturē par šo brīdi, tas ir labs jautājums. Mēs dodamies lācītam vēderā. Es pie sevis esmu noķēris tādu lietu, jo vecāks tu paliec, jo svarīgāk tev sāk šķist vēsturē. Kā jūs tagad varat saprast vispār, pie kā pieķerties? Jo šobrīd jau tā patiesība daži bija tā kā tāda vira slīd cauri pirkstiem. Nu jā, mums ir tirne vairāk par 4%, no 2 līdz 4%. Kā, no tā, kas gada laikā? Jā, no tā, kas gada laikā valsts pārvaldes, pašvaldības iestādēs, valsts kapitāla sabiedrībās tiek radīts, no tā nonāk mums 2 līdz 4%. Kas ir mūžīgi jāglabā? Nu, piemēram. Jā, ne, piemēram. Jā, tad mūžīgi ir jāglabā pirmām kārtām tas, kas apliecina un kalpo kā pierādījums tam, ko organizācija attiecīgā ir darījusi. Kurš ir tas, kurš nosaka, ko saglabāt, kā saglabāt, tad faktiski galvenais jums ir likums, kas regulē to jūsu darbu. Jā, un likums ir pieņemts mums Saeimā, to pieņem deputāti, bet, protams, ka likumu izstrādājuši ir arī attiecīgi arhīvisti. Tad viņi ir tie, kas dod priekšlikumu tam, kādā veidā vajadzētu tiem dokumentiem nonākt un taisni tā, ko paņemt. Un ko nepaņemt, dokumenti mums ir 20 miljoni šādu te mapi. Mēs esam dareiz, nu, teiksim, mēģinājuši šīs mapas salikt, nu, šādā te vienu pret vienu, nu, šādā te biezumā, un mūsu mājā ir 36 kilometri. 36 kilometri garumā. Blakus Latvijas valsts vēstures arhīvā tur ir 40 kilometri. Ja tev būtu jābrauc tālāk un jāpaņem vienā koferī, tad ko ņemt līdzi? Nu, tādu kā liecību no mūsu laikiem. Nu, es nezinu, mēs droši vien, ka paņemt varbūt 4. Māja deklarāciju, kas no šejienes ir. Varbūt to varētu ņemt. Varētu paņemt arī no 13. Gadsimta bīskapa Alberta rīkojumu par hospitāļu izveidu Rīgā, kas mums ir senākais dokuments. Ja? Manā vēsturē tu kādu plauktu var izgaismot? Tavā vēsturē noteikti. Dosimies uz Latvijas universitāti. Cik tas ilgu laiku paņemt pēc Latvijas universitāti? Tu zini jau, ka es esmu universitāti beidzis. Jā, nu, protams, to jau visu Latviju zina. Es piedalījos studentiskākajā studentā. Gribu zināt, būs vai nebūs? Būs vai nebūs, jā. Ieraudzīt skaistas mopsenes zīdai no vaigu. O, jau toreiz nav slikti bijis, jā. Ļoti normāli. Es tik nērgļiem. Nu jā. Rudolf Blamans
Vainam. Bet jā, man bija jautājums tāds. Es piedalījos studentiskākā studenta pasākumā. Es varu zināt, kā man tur gāja? Kādā studenta pasākumā? Viss studentiskākais students. Pasākums, tāds pasākums. Tas tā nav vēsture? Nē, tā varbūt ir vēsture. Studenta padomē var būt kaut kas. Jā, bet visam pamatā ir likums. Ko likums, likums nosaka glabāt, jā. To mēs glabājam. Un tātad likums nosaka vēsturi, kāda tā paliek pie jums. Jā. 4% tas ir, man liekas, šausmīgi daudz. Tur ir autokrabām drošinā. Nu, tā tas arī ir, jā. Gabaliņu pa gabaliņam, dzīpar pa dzīparam, pienāca mūsdienas. Es sagribēties, bet vēl jānopelna. Tad iesim par turienu vai pejienu? Ah, pa kreiso pusi, ja? Te tas rūsiņš dzīvo. Nu jā, vienkārši paskat tagad uz šo kalnu. Oh, kas pa izredzi. Es te pirmoreiz atmākt, man arī gribētos palikt un pateikt, ka mans. Es esmu izbraukājis visu pasauli, bet kaut ko tik skaisti, es savā mūžā ieraudzīju 40 gadu vecumā šeit. Klausies, Andri, jā. Par to pašu vēstures pierakstu, piemēram, vēl šorīt, iedomājies, es Rīgā ieju dzīvojumu ēku, sots stroja pagalmā, un Pēteris pirmais stāv. Un tad es viens stāsts, iedomājies, cik kādreiz kāds kults tika bīdīts un kā tika rakstīta cilvēku apziņa, ka tam ir jātic. Lasītājam ir jābūt tieši tādam pašam, filtrēt spējīgam. Tajā brīdī, patiesībā, ir viena lieta, ko raksta, otra lieta, ko tu lasi. Es tagad tādi divi piligrimi. Jā, absolūti, bet tas jau ir svētceļojums. Vēsture vispār ir svētceļojums. Es katru reizi ieeju mežā, iznāk ārā tīrāks. Ko bija vērts vispār pierakstīt, lai tas vispār nonāktu tajā, ko mēs tagad saucam par vēsturi? Nu, lielā mērā dažādi hronisti ir rakstījuši dažādas lietas. Kopumā jau jāņem vērā tas, ka pirmākārtām lielākoties rakstījuši ir neesam rakstījuši mēs. Tas ir numur viens. Numur divi jāsaprot tas, ka rakstījuši ir noteikti cilvēka vai pat vesels, teiksim, organizācijas uzdevumā. Tad kuram tad pierakstam visvairāk uzticēties? Labi, Rūsiņš, tālvaldes, mūsu vēsturiskie tēli, un par viņiem ir jārunā tajās formās, ko mēs varam izvilkt ārā no šiem vienalga svešu ļaužu rakstītiem. Bet ja mēs gribam saprast, kas mēs esam un kam mums būtu jālīdzinās, mums godīgi ir jāsāk lasīt dainas un latviešu tautas dziesmas. Jālas ir nevis kā dzejolis, bet tieši otrādi, kā vēstījums. Varam... Respektīvi lietot savas maņas, šodienas savas maņas. Un savas maņas, savas acis, savas ausis. Smadzenes. Tieši tā. Savas. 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 Uzsversim. Nu, lūk. Ja tos, dārgais cilvēki, izturi, svētceļojumu pilnā apbruņojumā līdz Pilskalnam un atpakaļ, tad tevi gaida apbalvojums. Jā, tā ir taisnība. Un tas nav medalis no raga, bet tā ir tīra rūsa, kas nāk no riepas ārā bruņinieka. Tā ir tīra rūsa, kas pil ārā. Es esmu īsts rūsiņš šajā brīdī. Es rūsēju jūsu acu priekšā vienkārši šobrīd. Ja? Un tagad dabūšu šito visu nos no manīm. Labi, es nevaru izturēt. Jā, rūsu! Jā. Vai roka? Labi. Jā, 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 kusties, kusties, kusties. Jā, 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 jā. Ļoti labi. Viss. Kur esi? Gata minūtī. Oh. No? Vienkā. Ir labāk, no? Tā, kungi, tēju. Jā, noteikti. Un šī ir graudumais, ko cep mūsu saimniece. Te parās ezera krastā. Un tālāk sieras, kas arī ir mūsu pašu auciem saimnieces sietas un pīļolis, tā ir kaut kāda druska neliela ekstra arī manā dzīvē, jo pirmo reizi es pīļoli nogaršoju šeit. Un ja mēs mācāmies darīt kopā da jebko, mēs dodam kaut kādu sev nākotnes izaugsmas iespēju. Šobrīd cilvēki Latvijā dzīvo katrs pats par sevi. Tu ar veco vēsturi raksti jaunu vēsturi. Lai Dievs dod, lai Dievs dod. Es jau tev, Andri, vienreiz teicu šodien, ka man neliekas, ka tu man stāsti visu laiku kaut ko. Man liekas, ka es pats visu izdarīju.
Bet tā jau arī bija. Tā kā vecmāte saka labām dzemdētājām. Pati. Pati. Ja tu vispār kaut ko gribi saprast par to, kas, nu, par ko arī īsti runa, tad vienkārši daram. Un kur ir tas interesantākais? Mēs ne tikai aizmirstam sevi tajā skrējienā, bet mēs aizmirstam vispār kādu vēl un pēc mēs šeit esam. Nu jā, mums ir ātrais kredīts, ātrās uzkodas, ātrā autopazgātura. Es godīgi teikšu tā, šeit pie ugunskļa sēžot, es nesaprotu priekš to. Ja mēs šodien nekur neesam skrējuši. Arjā. Vēl vien. Yes! Hau! Kas tur staigā? Taču mājās. Nu, kāds tev tas galu galā tas rezumē par to Rīgu citādo? Tas, kas vienam liekas loģiski, otram liekas dīvaini. Tie lielkrievi domātāji un inteliģenti uzskata, ka ļoti dīvaini, ka latviešiem esat bijis tāda vieta, kad viņš piedzimst un nomirst vienam tajā pašā mājā, tikai viņam nomirstot jau tajā to ielu sauc viņu vārdu. Saprotu? Es saprotu. Sēdi mierīgs, nespārdies un tver. Nevis daudzies apkārt. Tieši tā, es to gribēju zinu, ko es stāstīju, ko es šodien sapratu. Ka liela daļu tādu svarīgu stāstu paliek neizstāstīt līdz galam, jo neiedod budžetu. Padzīvot tajā visā. Bet tas mirstiņš bija tik labs, ka tu var runāt mierīgi. Es varu pastīties uz uguni. Prāpā. Kas tur vaimā? Es šodien dzirdēju, kā zirgi smējās. Bet bija zirgi, ja? Jā, divi. Tā ir likās. Nākamajā karalistē skaties. Pauls novērtēs, cik prasmīgi pie mums troksni pārvērš skaņā, bet es došos uz neapdzīvotāko vietu Kurzemē, kur emocijas var iegūt par klusuma cenu.